Rēzeknes ebreju kapos tika rīkots piemiņas brīdis, lai godinātu ebreju tautas genocīda upurus, kuri vairāk kā 70 tūkstoši tika nogalināti Otrā pasaules kara laikā. Nolikt dziedus bija ieradušies Rēzeknes domas pārstāvji, kā arī viens, kas sēro līdz ar ebreju tautu. Наверное, для всех должно остаться в памяти. Visiem šai dienai ir jāpaliek atmiņā, lai nekad neatkārtotos tas, kas notika pirms 73 gadiem. Все должны помнить. Visiem ir jāatceras, ka tad, kad cilvēku nogalina par to, ka viņš ir polis, krievs, ebrejs, latvietis, tas ir pats briesmīgākais, kas vien var notikt. Ne par ko, vien tāpēc, ka viņš ir cilvēks. За то, что он просто человек. Man toreiz bija 7 gadi, kad tas notika. Glāba ebrejus. Un šie cilvēki man ir kļuvuši tuvi. Kaut gan viņi jau vairs nav. Pirmskara periodā apmēram trešdaļa, tas ir 4000 Rēzeknes iedzīvotāji, bija ebreji. Šobrīd kopienu veido vien 46 cilvēki. Viņi aktīvi darbojas un īsteno dažādus projektus. Lielākais – Rēzeknes zaļā sinagogas atjaunošana, kas ir pēdējā saglabājusies koka sinagoga Latvijā. Tās renovācija iespējama ar valsts, Rēzeknes pašvaldības un Norvēģijas sadarbības partneru atbalstu. Mēs tam planējam miestnei vlasti, šob eto byl bo muzej. Mēs plānojam ar vietējo valdību, lai tur būtu muzejs, un lai vienmēr atceras, ka mēs šeit esam bijuši. Esam un ļoti gribētu, lai būtu vēl ilgi. Lai gan izsludinātais konkurss jau ir noslēdzies, atjaunošanas darbi vēl nav uzsākti. Projekta īstenošana būs Rēzeknes ebreju kopienas pacēlums. Sinagoga kalpos gan kā ebreju kultūras centrs, gan kā lūkšanu dievnamas.